Šīs nedēļas valdības sēde nebija būtiski atšķirīga no daudzām citām. Un valdība ar vieglu roku atvēlē gandrīz miljonu latu no līdzekļiem, kas rezervēti neparedzētiem gadījumiem. Tie ir tādi kā plūdi vai zemestrīci vai vismaz kāda spoža medaļa sportā. Manā kolēģi Inga Šņore, pētot, kam šī nauda piešķirta, atklāja rūpīgi veidotu schēmu, kā ministrijas apiet budžeta griešanu. Ar finanšu ministra dusmošanos otrdien bija par maz, lai apturētu kārtējo naudas paņemšanu no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Šoreiz vairāk nekā 800 tūkstošu latu – arodu skolām, handbolam, florbolam. Starp šiem tēriņiem arī nauda ikdienas izdevumu sekšanai basketbola savienībai. Kas notiktu, ja šo naudu jūs neseņēmat? Grūti patreiz pateikt. Basketbols nebeigtos valstī noteikti. Jā. Kad bērnu izglītības ministrijai bija jāmeklē, kā samazināt izdevumus, tā nolēma likvidēt virkni aģentūru. Tostarp Latvijas jaunatnes basketbola metodisko centru ar 73 tūkstošu latu lielu budžetu. Par šo naudu jaunatnes izlasēm algoja trenerus, īrēja sporta zāles, pirka avio biļetes, maksāja par dalību sacensībās. Ierēdņu amatus likvidēja, bet pārējās funkcijas atdeva Latvijas basketbolas savienībai, tikai ar trešdaļu mazāku budžetu 22 tūkstošiem latu. Tad, kad mēs šo finansējumu apjomu saņēmām lēmu par to, mēs jau korekti norādījām ministrijai, ka diemžēl tas neseks tās vajadzības, kādas mums līdz ar šo funkciju ir nodotas. Mums bija pamatotas cerības, jo aģentūra likvidēšanas procesā bija atstāts kaut kāds zināms apjoms, kas būtu jāizmaksā likvidēto aģentūru darbiniekam. Tam līdzīgi bija kaut kāda naudas summa, ar kuru tobrīd komunicēja, ka šī summa varētu būt tāda, no kuras varētu pretendēt uz šo finansējumu. Savukārt, gads gāja, bija citas vajadzības un tā tas... Nekāds kompensējušais mehānisms netika veidots. Izglītības ministrija varēja ievilkt čeksīti, ka ietaupīti 50 tūkstoši. Tajā pašā laikā gandrīz pusmiljons latu iztērējās aģentūru likvidēšanas procesam, taiskaitā atlaistot darbinieku kompensācijām, kas vienā otrā atsevišķā gadījumā pārsniedz pat 10 tūkstošu latu. Mēs nevaram gada sākumā arī pilnīgi precīzi visu iebudžetēt, tādēļ, ka gan tas skaits skolēnu, kas nodarbojas ar sportu, tur lielāks, mazāks kļūst, vai ne, tas ir elastīgi. Toties tagad, kad basketbolas savienībai apnika gaidīt uz solīto un sāka krāties neapmaksātie rēķini, ministre devās uz valdību un saņēma ne vairāk, ne mazāk kā 50 tūkstošus latu. Precīzi tikpat, cik šai funkcijai tika sākotnēji nogriezts. Faktiskais ietaupījums nulle, toties budžeta ailēs prasītā kārtība. Ļoti grūti iet pēc līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tai pašā laikā, protams, ka arī nedarīt to es nedrīkstu, jo par nozaru atbildu un katra lielo finansējumu samazinājumu apstākļos katri lati klāt, protams, tas bija ieguvums. Tomēr izglītības zinātnes ministrijā ir vairāk jāstāst, kas mums tomēr ir tās prioritātes sportā, ko mēs varam atbalstīt. Un pamatā rēķinoties ar to naudu, kas ir gada sākumā, nedomājot, ka varbūt tās kaut ko mēs aiziesim pēc tam paprasīsim mums iedos. Jā. Papildus naudu no neparedzētiem līdzekļiem dabūjušas gandrīz visas ministrijas. Ne tikai Latvijā, bet daudzviet pasaulē šādi finanšu pieprasījumi ir labi zināma metode, kā ar likumīgu viltību tikt pie naudas. Samazinot budžeta tēriņus, ministrijas cenšas samazināt īstenībā tādas izdevumus, kuras nedrīkst samazināt. Un kuri pēc tam radīs automātiski kaut kādu krīzes situāciju, un būs nepieciešams piešķirt līdzekļus no neparedzētiem līdzekļiem, lai šo krīzes situāciju novērstu. Šim naudas pieprasījumam, tāpat kā lielai daļai citu valsts iestāžu lūgumiem pēc papildu līdzekļiem, finanšu ministrijas ierēģi zaļo gaismu nedeva, kamēr tas nebija šķērslis, lai valdība nolēmtu, ka nauda jādod. Šogad nav bijis tāds gadījums. Ir samazinājušās summas, jā, tur izvērtējot, varbūt pārskatot vēlreiz, pēc tam ir mazāk līdzekļu, tomēr bijis vajadzīgs, bet atbalstīt ir visi, ko ministrijas šobrīd līdz šim ir iesnieguši. Šobrīd ministrija piedāvā grozīt likumdošanu, lai nepieļautu tādu priekšlikumu atbalstīšanu, kuriem finanšu ministrija teikusi nē. Apkopotās ziņas par pirmajiem 9 mēnešiem liecina, ka neplānoto izdevumu budžets šogad jau pieaudzis 11 reizes no nepilniem 7 miljoniem uz vairāk nekā 75 miljoniem latu.